Re, viss ēters ir te! Bet Eiropas Savienībā ir stājusies spēkā jaunā vīzu izsniegšanas kārtība Krievijas pilsoņiem ceļošanai uz Šengenas zonas valstīm. Tas nozīmē, ka Krievu vīzu pieteikumi tiks izskatīti ilgāk un viņiem vīzas saņemšana maksās dārgāk. Krievija ir atbildīga par neizprovocēto un nelikumīgo karu Ukrainā un tas nevar palikt bez sekām. Tā intervijā Latvijas televīzijai saka Eiropas komisāra iekšlietu jautājumos Ilva Johansone. Viņa norāda, ka Krievijas pilsoņiem nevajadzētu būt iespējām viegli ierasties Eiropā, lai atpūstos vai turismu. Un šis lēmums ir spēcīgs signāls Krievijai, ka Eiropas Savienība šajos jautājumos ir vienota, lai gan sākotnēji vairākas valstis pret šo ideju izturējās piesardzīgi. Jā, tas kļūs sarežģītāks, garāks un nozīmīgi dārgāks, bet arī šajā situācijā, kad esam apdraudēti, mums daudz intensīvāk ir arī jāpārbauda vīzu pieteikumi īpaši tiem, kuri vēlas ierasties tūrisma nolūkā. Protams, citādi ir ar cilvēkiem, kuriem ir būtiski izceļot, piemēram, disidentiem, žurnālistiem, cilvēkiem, kuriem ir ģimenes apstākļi, bet nekādas prioritātes tūristiem. Komisāra arī norādīja, ka pat laba nav iespējams noteikt pilnīgu vīzu izsniegšanas liegumu, jo nav šādas likumdošanas, taču jaunās vadlīnijas būšot tam ļoti tuvu.